Šodien Egils Levits paziņoja, ka atkārtoti kandidēs uz valsts prezidenta amatu. Tas notika pēc tam, kad viņa kandidatūru izvirzīja Nacionālā apvienība. Jau iepriekš, kā zināms, izvirzīts Uldis Pīlēns. Neoficiāli arī zināms, ka kuluāros turpinās arī citu kandidātu meklēšana. Valsts prezidenta vēlēšanas plānotas 31. Maijā. Tās gaidot, mēs sabiedrības locekļiem jautājām, kādam viņu prāt jābūt valsts prezidentam. Un šoreiz viedokļi no Zemgales. Latvijas valsts pirmais prezidents Jānis Čakste nāk no Zemgales, un viņa mazmazmēta Kristīna Čakste šodien uzskata, ka nākamajam valsts prezidentam galvenokārt jābūt demokrātam. Ja, nu, kas mums nav vajadzīgs, tad tas ir tāds vara cilvēks, jā, ar kaut kādām vadoņu tendencēm. Tā kā demokrāts caur un caur, tas ir mans pirmais, vissvarīgākais moments. Otrais ir... lai būtu integritāte. Jo es domāju, ka tomēr ir tā, ka visiem mums ir daudz gribas, un mēs gribam tik daudz no tā prezidenta, un ir daudz politiskās partijas, ir jābūt tādai stingrai pašapziņai un arī apziņa par to, kas ir tavi spēki un kur tavs vājības ir. Vēl Čakstes mazmazmēti uzskata, ka valsts prezidentam jābūt zinošam, zinātkāram ar labām valodu zināšanām, lai spētu pārstāvēt valsts intereses ārvalstīs un nest Latvijas vārdu pasaulē. Tā spēja, teiksim, būt starptautiskā sabiedrībā ir ļoti, ļoti svarīga arī. Vai es ar šo aprakstu savu vecvectēvu? Varbūt jā, varbūt nē. Kristīna Čakste arī min, ka topošajam prezidentam jāmāk vienot tās dažādās tautības, kas pie mums dzīvo un viņam rūp tautas liktenis. Bieži vien tiek runāts par to, kad ir tāds, zinām, plaisa starp tiem, kas vada, un parastiem cilvēkiem, un tā nevajadzētu būt. Viena no ietekmīgākajiem Latvijas valsts prezidentiem, Vairas Vīķes Freibergas, radu saknes cēlušās no Doles salas, Salaspils novadā. 2004. Gadā, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā, viņa Daugavas muzeja parkā iestādīja liepu, kura tagad šeit kuplo jau te 20 gadus. Šim notikumam toreiz sekoja līdzi vēsturniece un novadpētniece Lilita Vanaga. Viņa uzskata, ka nākamajam valsts prezidentam jābūt kā līdzsvarotājam. Tas, ka valsts augstākās amatpersonas apmeklē Latvijas novadus, un tas paliek tai novadā. Cilvēkiem tas ir svarīgi. Tas neuzspēlēts kontakts ar Latvijas pilsoņiem, saprotams, emocionāls. Nu, tas, manuprāt, ir svarīgi valsts prezidentam. Vēsturnieks kā viena no prezidenta rakstura kvalitātēm nosauc tieši vienkāršību. Nokritizēt ir ļoti viegli, bet tieši tāpēc, nu, manuprāt, Imants Lansmanis teicis kādreiz, ka par prezidentu ir jāpiedzimst. Nu, tās ir tās iekšējās kvalitātes, varbūt nesik gudrs, bet jājūt pilsoņi. Dzīves gudrība un iekšējā inteliģence. Tas ir tas, kas var palīdzēt prezidentam. Tikmēr viens no vadošajiem latviešu ķīmiķiem un mildurnāta izgudrotājiem Ivars Kalviņš uzsver izglītības nozīmi. Mēs gribētu redzēt prezidentu krēslā augstu inteliģentu cilvēku ar labu izglītību, vēlams ar doktora grādu un plašu redzes skolu. Kalviņš arī vēlas prezidentam nevainojumu reputāciju un augstus morāles standartus. Protams, ir ļoti svarīgi spēja būt diplomātam, spēja ieklausīties un diskutēt un pastāvēt par savu viedokli. Un attiecībā uz valsts vietām iekšējām, tad visticamāk, ka te būtu jāsagaida stingrs mugurkauls, spēja ieklausīties un pieņemt arī lēmumus, kas nepatīk valdošajai elitei, ja to prasa valsts un tautas intereses. Viņa prāt prezidentam jāspēj aktīvi piedalīties valstiska mēroga likumdošanas jautājumos, ne tikai brīdī, ka tie Saeimā jau ir pieņemti, bet arī tos izskatīt un spēt par tiem lemt vēl pašā tapšanas procesā. Diāna Aboltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.